Re, viss ēters ir te! Darba tirgū trūkst cilvēku ar fizikas un citu eksakto zinību priekšmetu zināšanām. Tādēļ nozares eksperti aicina eksakto priekšmetu eksāmenus, kas līdz šim bija tikai izvēles eksāmeni, vidusskolu beidzot turpmāk noteikt par obligātiem. Ideja atbalsta arī Saeimā un sola, ja ministrija nerīkosies, likumu mainīs paši. Un turpina Madara Līcīte. Ar katru gadu paliek tikai sliktāk. Latvija ierindojusies pēdējā vietā Eiropā, kurā ir vismazākais dabas zinātnes studentu skaits. Šī situācija apdraud ne tikai Latvijas sekmīgāko augstas pievienotās vērtības uzņēmumu iespējas, ilgtermiņā turpināt darbu Latvijā un līdz ar to papildināt valsts nodokļu ieņēmumus, bet arī degradē Latvijas vidējās izglītības statusu, kuras obligāta sastāvdaļa ir jauniešu izpratne vismaz par dabas zinātņu pamatiem. Jūs nevarat mācīt cilvēku pa juristu, ja viņš nemāk lasīt vai nemāk rakstīt. Ja? Un inženieru zinātnēs ar to fiziku ir precīzi tāpatās. Ir jāzina pamati, jo savādāk augstskolas man neļaus samelot, nu, viņam īsti neko nevar iemācīt. Bergs norāda, ka Latvijā 76% vidusskola un ģimnāzija netiek nodrošināts pietiekami kvalitatīvs fizikas mācību process. Aizvien retāk arī topošie pedagogi vēlas kļūt par eksakto priekšmetu skolotājiem. Padarīt pedagogu atalgojumu vismaz 4 ciparu skaitļu izmērā. Piedodiet, neviens skolotājs nepieteiksies ne studēt, ne strādāt, ja viņš ieraudzīs, ka viņa alga ir zem 900 eiro. Ja algu pedagogiem vēl nepalielina, eksperti aicina ieinteresēt par eksaktajiem priekšmetiem arī citos veidos. Piemēram, eksāmenu sarakstam piemienot arī fizikas, ķīmijas, bioloģijas vai dabas zinātņu eksāmenu, tad cilvēkam, kas spēj orientēties dažādās jomās, ievērojami pieaug profesionālās izaugsmes iespējas. Mums ir nepieciešami cilvēki, darba resursi ar kvalitatīvām zināšanām inženieru STEM priekšmetos. Un šīm prasībām ir jāsameklē atbilstošais finansējums, atbilstošie resursi. Izglītības ministrijai mēnešu laikā jāiesniedz Saeimā priekšlikumu par obligāto valsts pārbaudes darbu fizikā, ķīmijā, bioloģijā vai dabas zinātnēs ieviešanu. Mēs galīgi neesam noskaņot, ka mums vajadzētu šajā jautājumā stiept gumī, bet tikai šim lēmumam jābūt ir pamatotam. Jebkurā gadījumā Saeima ministrijai nedot ilgu laiku. Gadījumā, ja ministrija vilcināsies, atbildīgā komisija pāris nedēļu laikā pati veiks izmaiņas likumā, nosakot, ka vismaz viens pārbaudes darbs ir dabas zinātņu, tehnoloģiju, inženieru zinātņu vai matemātikas padziļinātajā kursā augstākajā mācības satura apguves līmenī. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.